iet cauri tātad administratīvās tiesības caur vispārējo daļu, kas ir kādas kopējās pazīmes visām iestādēm. Un visām iestādēm ir 4 kopējās pazīmes, tas, kad viņas darbojās publiskās personas vārdā, Latvijas Republikas vai pašvaldības vārdā, tad viņām ir obligāti kompetence, tad katrai iestādē ir savs mērķis, funkcijas, uzdevumi, pilnvaras, tiesības, pienākumi un atbildība. Un tad katrai iestādē ir savs personāls, aiz katra iestādes lēmuma ir cilvēka paraksts. Aiz katra iestādes rīcības kāds tur ir cilvēks apakšā. Tātad, ne apakšā, bet ir atbildīgais par šo lēmumu. Un tad 4. daļa – valsts iestāde nevar funkcionēt bez mantas, bez arī finansēm. Tātad ir jāuztur gan datu bāzi, gan jāmaksā alga un tam līdzīgi. Līdz ar to administratīvais sloks ir cieši saistīts ar to, cik lielām daļā, cik daudz uzņēmēji, komersanti uztur šo valsts pakalpojumu, valsts tātad sektoru, un kā tas arī pēc tam arī ietekmē kopējo tātad šo pakalpojumu izmaksu un konkurētspēju. Tad vai Latvijas produkti un pakalpojumi var konkurēt ar igauņiem, lietuviešiem, poļiem, vāciešiem un tam līdzīgi. Konkrēts piemērs – Latvijā strādājošā ķīmijas laboratorija, kas ir kopējs uzņēmums ar Zviedriem. Tātad, un šajā ķīmijas laboratorijā strādā gan latvieši, gan zviedri, pie kam latvieši gan zviedri brauc uz Zviedriju, brauc uz Somiju kopīgos projektos, un tātad visi projekti tiek parakstīti, tā kā ar mātes uzņēmumu Zviedrijā, jo Latvijas darbinieku algas varbūt ir mazākas. Varbūt Latvijā ir mazākas drošības prasības laboratorijai, vai Latvijā ir vieglāk pieejami kādi procesi testēšanai, vai ir aparatūras uzstādīšanai. Arī nav nekāds noslēpums, ka Zviedrijā algas ir lielākas. Tad, ja Latvijā būtu lielāks šis sloks vai nodokļu sloks, tad noteikti Zviedri izvēlētos igauņus, vai lietuviešus, vai poļus, vai bulgārus un tam līdzīgi. Tad vispārējā daļa, kas ir iestāde, tad speciālā daļa nodokļi, policija, izglītība, vides aizsardzība, administratīvais process lēmumu pieņemšanā un sodi, lai audzinātu un atturētu no kaitējuma.